kārtējais labrīt. Saule jau tur. Kā redzat, aust. Jau uz ausus. Un te mēs ejam redzam. Vai vaniņa, kur es tā kā dzīvoju. Un šoreiz aiziešu līdz tuvajai upmanai. Ļoti mierīgs laiks, kā iespējams. Nebūs liela viļņošana. Un tātad... Es kādu stundiņu draudzēties cilpējos vidus jūras ūdeņos. Šeit mēs arī redzam saules pielietu rajonu. Tad mēs redzam arī to tā kā apli, kur mums jāpārvar. Te viss klus. 8 turisti kaut kur te. Katrīna. Visā lazījā mērķi. Paskaties, ka tie tādi nezinu. Šeit arī redzam šādi tādi vilnīši, bet ir cerības, ka pēc kā, kad vecīs ņemās. Nu šeit arī tā kā mēģinās vilnīši. Tikšu pāri pirmajam vilnim, tad jau